Re, viss ēters ir te! Pieaugot kara bēgļu no Ukrainas skaitam, ar vienu aktuāls ir jautājums par viņu izmitināšanu. Bēgļus piedāvāts izmitināt arī Latvijas rakstnieku savienībai piedrošajā Dubultu rakstnieku namā. Taču Jūrmalas pašvaldība vairs neplāno izmitināt bēgļus. Pilsēta esot uzņēmusies vairāk nekā pienāktos salīdzinājumā ar citām pašvaldībām. Situāciju izzināja kolēģis Ilja Kozins. Visu ziemu Dubultu rakstnieku nams stāvēja tukšs. Kad jau kļuva zināmi Krievijas plāni par iebrukumu Ukrainā, nama pārvaldnieki piedāvāja šeit izmitināt ukraiņu bēgļus. Māju sagatavoja dokumentus domē iesniedza, taču veltīgi. Cenu aptauja par izmitināšanas pakalpojumu Ukrainas bēgļiem tika izsludināta 18. martā 5:00 pēcpusdienā. Priekšlikuma iesniegšanas termiņš bija līdz pirmdienas 21. martā 15:00. Rakstnieku savienība iekļāvās šajā termiņā, taču 8. aprīlī saņēma vēstuli no Jūrmalas domas labklājības pārvaldes, kurā bija teikts, ka šādi pakalpojumi vairs nav vajadzīgi, jo citēju, Jūrmalas valstspilsēta vairs neuzņem Ukrainas bēgļus. Šādu lēmumu pieņēma Jūrmalas izpildu direktora Edgara Stobova vadītā darba grupa. Man ir tāda iekšēja sajūta, ka tur tā kā strīdās pašvaldības ar valdību. Un tur, manuprāt, kaut kāds riņķdanss, kurš ko, kurš par ko, un visas tās lietas, un viens no otra tā kā futbola bumbas pār. Nu, tā ir viena versija. Otra versija jau te ir sociālajos tīklos, ka nu, vienkārši Jūrmala baidās uzņemt tos viesus. Ka tur pietiekam liela krieva miljonāra ietekme. Mums arī apkārt ir tie smalkie nami sabūvēti. Tas ir Dubultos pie Aspazijas pieminekļa. Dubultu rakstnieku nams varēja izmitināt vismaz 20 cilvēkus. Tur ir arī divu stebu numuri, lai varētu ērti uzņemt sievietes ar bērniem. Labklājības pārvaldē saka, esot izmitinājuši vairāk bēgļu nekā likumā noteikts. Šobrīd Jūrmalas pašvaldībā ir reģistrēts liels Ukrainas iedzīvotājs skaits vairāk nekā 800 cilvēkus, to starp bērniem. Atbilstoši valstī noteiktajām proporcionalitātes principam bēgļu uzņemšana attiecībā pret iedzīvotāju skaitu Latvijā, šādu bēgļu varētu uzņemt, ja bēgļu gaitās Latvijā būtu ieradušies 30 tūkstoši cilvēku. Pašreiz valstī ir mazāk nekā 14 tūkstoši Ukrainas civiliedzīvotāji, kuri ieradušies bēgļu gaitās. Ļaksa piebilda, ka Ukrainas bēgļiem jānodrošina tādi paši pašvaldības pakalpojumi, kādi ir pārējiem iedzīvotājiem. Arī šīs iespējas esot ierobežotas. Lielākā daļa ukraiņu bēgļu Jūrmalā uzturas pie radiniekiem, draugiem, paziņām, informēja pašvaldībā. Bēgļu uzņemšana vēl aizvien ir aktuāls jautājums, jo bēgļu plūsma nemazinās. Līdz 11. aprīlim Latvijā vidēji dienā ieradās ap 700 Ukrainas pilsoņu. Martā vidēji skaits dienā bija 435 cilvēki, Latvijas televīziju informēja iekšlietu ministrijā. Ilja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.